Mēnesis laika dots valdībai, lai izglītības ministrija pildītu skolotāju streika prasību izpildi. Pretējā gadījumā 24. aprīlī sāksies pedagogu streiks. Par to ir paziņojusi skolotājus pārstāvošā arodbiedrība, norādot, ka budžeta projektā solītās prasības tā arī nav izpildītas. Par ko tieši arodbiedrībai ir iebildumi, ņemot vērā, ka skaitliski pedagogu algām budžetā finansējuma palielinājums ir labi pamanāms. To mēs pārnāsim ar arodbiedrības vadītāju Ingu Vānagu. Labrīt. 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 Par šīm te prasībām, kuru neizpildes gadījumā streiks varētu notikt, pirms dažām nedēļām mēs tā, ar gandarījumu runājām, gan ar jums, gan ar ministri, ka tās pārunas diezgan labi sokas un tur šķiet augstskola pasniedzēja algām bija dažas sastītas palikušas, bet nu lielos vilcienos arī par to it kā izrunājāt. Kā tad nonācis līdz runā par streiku atkal? Jā, tātad nav izpildīta viena būtiska streika vienošanās, par ko ir balsojis pats ministru kabinets. Un tāpēc tieši saskaņā streika likumu bija izvirzītas prasības, divas bija sarunas, bija panākts vienošanās. Viena daļa prasības tika izpildīts, otra daļa netika izpildīts. Un pagājušā nedēļa valdībai bija jāapstiprina ministru kabinetā rīkojums par grafiku. Un tas netika izdarīts. Tātad streika vienošanās ir pārkāpta. Un mums ir vai nu jāsamierinās vai jārīkojas un līdz valde un padoma lēma, kad ir jārīkojas. Un tas ir mūsu pienākums arī saskaņā ar likumu. Tātad par grafiku vai runa ir par no to publiski izskanējušu informāciju, ka no jaunā mācību gada, tātad no septembra atalgojums kāp par vienu summu un tad no janvāra par nākamo un par nākamo vai runa ir par kādiem citiem grafikiem, par ko ir runa tieši? Mēs vienojāmies tātad par noteiktu algu kāpumu no septembra un arī tātad 24. 25. Gada janvāra, bet budžetā tam ir apaļa nula. Apaļa nula, nav neviena eiro pieprasīta. Bet kurā vietā tad ir tie pār pa 100 miljoniem, kas paskaidrošu. Ir? Tātad tas, ko min 45,5 miljoni, tas ir iepriekšējā grafika pēdējā soļa izpildīšana. Nu, nevarēja būt tā, ka iedod algas kāpumu no 22. Gada septembra līdz decembrim un visu un atlikušajiem mācību gadam nekā. Tātad daļa no naudas bija grafika pēdējā soļa izpildē. Tas, ko runā tagad, ka mums ir iedot no janvāra vēl klāt papildus nauda, tā nauda bija paredzēta četriem mērķiem. Tātad slodžu balansēšanai, kas gadiem nebija darīta, apmaksāt neapmaksātos pienākumus, kas arī ieko, nu, fiksēts un tas un tad arī un varēja arī paaugstināt nu, darba algas likmi, kur tiešām tā bija nesamērīga zema. Un šī nauda nav paredzēta grafikam. Tā ir paredzēta citiem mērķiem, un to arī pašvaldības lēma un skolas lēma izlietot tam, kam tā bija paredzēta. Un tagad sanāk, ja politiķi kas saka... Kas ir tie citi mērķi, varbūt, lai skatītājiem būtu skaidrāk? Tātad, par kuriem citiem mērķiem? Šī nauda, kas ir no janvāra, tā nav grafikam. Tas ir, es jau minēju, slodžu sabalansēšana, jo nesabalansētas slodzes. Un daļa no janvāra beidzot nodrošināja sabalansētas slodzes pedagogiem. Mazajās skolās nauda sako dēļ nevarēja samaksāt par visu darbu pedagogiem. Tātad arī tiem pedagogiem tika risināta šī problēma. Un tagad sanāk, ja politiķi pasaka, ka tas ir tās augtajiem grafikam, tad ko tad tiem, kam sabalansēja slodzes un beidzot sāk apmaksāt neapmaksātos pienākumus, ko tad darīs ar tiem pedagogiem? Bet nauda kopējā tai katliņā, kas ir jums vajadzīga, es domāju, nevis nu, tā kā jums pedagogiem kopumā nozarei, tā ir pēc tā apjoma klātesoša, tikai tas sadalījums vai termiņu sadalījums ir nepareizs, vai tur iztrūkums ir arī absolūtajās summās, diezgan vērojams pašlaik. Ir divas atšķirīgas lietas. Nauda no janvāra ir vienam mērķim, un grafiks, pedagoga darba samaksas paaugstināšanas grafiks, tā ir pavisam cita vienošanās. Tas ir saskaņā ar likumu, ir jābūt grafikam, un to nosaka izglītības likums, kad ir jābūt algas paaugstināšanai saskaņā ar izglītības attīstības pamatnostādnēm, un respektīvi ir algas grafiks jāizstrādā, un tam jāparedz nauda papildus klāt, un tas netika izdarīts, un par to politiķi vienojās ar mums septembrī, par to viņi nobalsoja, un to nosaka pieci spēkā esoši normatīvi akti. Dažādi, gan valdībā pieņemtie, gan parlamentā pieņemtie. Un tā ir tā būtiskā vienošanās, kas tagad tiek pārkāpta. Arodbiedrība ir devus laiku mēnesi tagad, lai šīs te vienošanās cerams tikt panākts, jo skaidrs, ka mācību gada izskaņai tuvojoties streiks, tas sāpīgs istupa skolēniem, jo īpaši noteikti par tiem, kurie gatavojas eksāmeniem. Vēl vakar vakarā jūs arī šeit pie kolēģis Anetes Bertuls ar ministru abas diskutējāt, stāstījāt katru savu nostāju.
vai šobrīd ir kādas indikācijas, nu kā tad tālāk varētu norisināties darbības? Ņemot vērā, ka vakar padomes sēdē mēs nesagaidījām precīzu informāciju, vai un kā tiks pieņemti grozījumi normatīvajos aktos, lai izpildītu streiku vienošanās, nebija precīzas informācijas par finanšu avotiem, ja? Tāpēc arī sekoja tāds padomes lēmums. Mēs tiešām gaidījām šo informāciju, kad tiks nu, noteikts, kad tiks veikti grozījumi ministra kabineta noteikumos, tad kad būs aptuveni aprēķini, jo pat aprēķini šobrīd nav precīzi. Un tāpēc, nu, atvainot, nu, ir gala rezultātā procedūra, ir normatīvie akti. Un te es gribētu teikt, jā, mums arī Latvijā nu, nav cilvēki pieraduši pie šiem streikiem un nav šo tradīciju. Ja? Un tāpēc politiķiem nebūtu jāapvainojās, ka kāds nāk un prasa pildīt normatīvos aktus. Un es pat gribētu teikt, ka Latvijā mēs esam pārāk imūni pret to, ka politiķi var atļauties nepildīt. 5 normatīvos aktus. Vai jums ir skaidrojums, ņemot vairāk janvāra beigās tās sarunas šķiet ļoti cerīgi tiešām virzījās uz priekšu, ka tagad akti pārkāpti, lēmuma nav, aprēķini neprecīzi, nu viss liekas ir aizgājis tādā pamatīgā grīstē pa pāris nedēļām. Kas noticis? Es teikšu, tad, kad mēs runājām ar ministri, tas, par ko mēs vienojāmies, par algas kāpuma grafiku un par slodžu sabalansēšanu, tiešām ļoti laba vienošanās. Bet tiklīdz mēs nonācām līdz tam, ka valdībai bija pagājušā nedēļa otrdien jāapstiprina grafiks ar atbilstošu finansējumu, tas netika izdarīts. Un to paredzēja streika vienošanās. Tad jūs šobrīd metat akmeni visas valdības virzienā? Protams, jo tas ir iepriekšējās valdības lēmums ārkārtas sēdē 17. septembrī, un tas ir ar valdības balsojumu. Tas nav kaut kāda neformāla vienošanās, tas ir ministra kabineta lēmums, kas viņiem bija jāpilda, turklāt grafiku paredz arī izglītības likuma spēkā esoša norma. Un tas nozīmē, kurus likumus gribam, tos pildam, kurus ministra kabineta noteikumus, lēmumus gribam, tos pildam, un te ir tāda es teikšu, tiesiskais nihilisms un politiķu bezatbildība. Kad un vai sēdēsieties pie sarunu galda, jo skaidrs, ka nu, kaut kā jau tā situācija ir jārisina? Mēs lēmām, ka sarunas, izlīguma sarunas nebūs vairāk. Tās ir bijušas ļoti daudz. Ir precīzi datums līdz 15. marta. Mēs gaidam precīzus grozījumus normatīvajos aktos. Tātad līdz šim laikam, jā, mēs esam gatavi strādāt pie precizējumiem, bet vairāk kompromisu nekādu nebūs. Mēs esam maksimumu izrunājuši arī ar šo ministri. Tāpēc tagad politiķu izvēle ir pieņemt grozījumus, iedot šo nu, nodarbinātības stabilitātes sajūtu, izpildīt spēkā esošus normatīvos aktus un kaut kādas vēl izlīkšanas komisijas un kaut ko tādu. Nē, tas viss ir process iziets un arī nozare no tā ir nogurusi. Ja cik var runāt, gadiem mēs runājam un būtībā šis jautājums no dienas kārtības nav pazudis vairāk kā 20 gadus. Šis nemitīgais darba algu slodžu jautājums, tam ir jāpieliek punkts un beidzot ir jāpanāk, ka normatīvie akti tiek pildīti, nevis nemitīga cīņa. Pildīsiet tad vai tad vienmēr izmantot atvainot arī priekšvēlēšanu šo situāciju. Nu, tas ir tiešām nekorekti. Un turklāt viens ir pret pedagogiem darba slodžu un darba samaksas ziņā netiek pildīt. Bet netiek pildīt arī šodien, ja jūs sižetā minējāt arī zinātniekus. Arī pret zinātniekiem viņiem nav ieskaitīts finansējums algām par šo gadu. Mēs viņus šodien sveiksim, godināsim, leposimies, bet viņiem ministrijas ierēģu neizdarības dēļ algas nevar izmaksāt. Vai jūs zināt, kas tā ir par neizdarību? Jā, tas ir neievērot vēl vienu ministra kabineta noteikumu par bāzes finansējumu piešķiršanu. Mēs runājam par algu, par padarīto darbu janvārī? Jā, un arī jau februāra vidū. Jā. Un tāpēc viena daļa, ja ir šis pedagogi, tur vismaz ir kaut kāda stabilitāte, ja? Bet šeit... Tātad vēlreiz precizējot, jo šī ir tiešām jauna ziņa. Kas nav saņēmis algas? Bāzes finansējums zinātniekiem nav ieskaitīts saskaņā ar ministra kabineta noteikumiem par zinātnes bāzes finansējumu piešķiršanu. Vēl vakar tas nebija izdarīts. Tas nozīmē ne par janvāru, ne par februāru atlīdzību nav. Jā, viņi izlīdzās paņem naudu no vienas kabatiņas, ja, un tad gaida, kad ieskaitīs šo finansējumu, un te ir vēl trakāka šī situācija, kas gadiem jau pastāv. Tāpēc mūsu redzes lokā, ja šie jautājumi par normatīvo aktu neizpildi, ir diezgan daudz, bet atgriežoties pie šī visa, nu es aicinātu arī citas nozars nesamierināties ar normatīvo aktu nepildīšanu un politiķiem ir jāatbild par to. Vienojāmies, nepildat, atvainojiet, mums ir jādara savus darbs, vienošanās būs jāpilda. Mēnesis laika, sekosim līdzi.